Ikdiena ir daudz aizraujošāka, nekā var iedomāties. Visinteresantākās lietas notiek tepat aiz stūra, tikai tam jābūt gatavām. Jā, tāda ir Jurija Justa pārliecība tajās reizēs, kad viņš dodas ar fotoaparātu Rīgas ielās. Un par Jurija Justa izstādi pilsētas fragmenta Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Stāsta mūsu kolēģi Ilze Stranga. Ko es redzēju par Rīgu, tas bija tāda ļoti skaistas, pārāk skaistas bildes, jā. Un saprot, ka pilsēta nav tāda, un es gribētu to pastāstīt citādāk. Fotogrāfa Jurija Justa darbus pazīst Eiropā, Amerikā un Krievijā. Un sevi viņš dēvē par ielu fotogrāfu. Juris izveidojas arī fotogrāfu kustību Rīgas Street fotografija, publicējot tiešsaitē dažādu autoru fotogrāfijas par Rīgu. Šito, jā, tirgu vajag pasēdēt, paskatīties, ieraudzīt, pagaidīt apgaismojumu un noķert to mirkli. Jā, tieši, kad to smagi durvi un tie cilvēki viņi grib bīdīt vai atvērtu. Šī ir skatbilde, kas ļoti atspoguļo Rīgu. Es brīnos, ka tas bija tas pirmais, es nezinu, var pirmais, bet pagaidām neko neredzēju, kas to paņēma. Māksliniekam patīk pelēks laiks, kas tonāli izspēlē melnbaltās fotogrāfijas sajūtas. Un jābūt gatavam notvert mirkli. Un fotoaparāts Jurim Justam vienmēr ir līdzi. Kur tā vissaržģītākā fotogrāfija tad tavuprāt ir? Šitā. Es pamanīju, ka uz pieturas tas bija Rīgas profils, jā, aiz pieturas. Es viņus ieraudzīju, pamanīju to profilu un saku fotogrāfiju ļoti tuvu. Sanāca varbūt divas vai trīs kadri. Es paņēmu un par šo esmu ļoti priecīgs. Viņa diezgan tāda populāra arī medijos. Un man bija prieks, ka es tomēr saņēmos un to uzņēmu. Parasti cilvēki prastā. Man ļoti patīk tava fotogrāfijas, ka viss ir tāds viegli un nekas nepauzēja, tas arī tādu gribu. Un dažreiz viņi palīdz, bet nē, es neesmu fotogrāfs ikdienā. Bet fotografēt daudz. Vispār jāfotografēt ļoti daudz, lai sanāktu kvalitātu materiāls. Izstāde pilsētas fragmenti Latvijas Nacionālajā bibliotēkā papildina grāmatas, kurās kādreiz dokumentēta Latvija. Par laiku pirms atmodas stāsta Egons Pura albums, bet par 90. Gadiem Vido Kajona darbi. Šī laika darba nav iznākuši nevienā albumā, un fotogrāfs Juris Justs ir apņēmības pilns tādu albumu izdot. Ilze Strenga, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.